Autotieši Cēsis Vecpiebalga Madona ceļa malā notikusi avārija, taču garām braucēja tikai piebremzē, iefilmē, nofotografē un aizsteidz garām. Neviena mašīna neapstājās. Par laimi šoreiz tās ir tikai valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta mācības, kuru mērķis ir atgādināt iedzīvotājiem, cik svarīgi, redzot nelaimi, ir nekavējoties zvanīt 112 un izsaukt operatīvos dienestus. Taču, kā novēro RTV, šoreiz palīdzību piedāvā vien divi garām braucēji. Redzu, ka kaut kas ir atgadījies. Ir jāpainteresēs. Esmu Maronas pagasta pārvaldes nekustamā īpašuma pārvaldības vadītājs un līdz ar to viss, kas notiek mūsu pagastā, ir manā pārziņā un rūpari. Es domāju, ka reāli kāds arī piestās un tomēr painteresēsies, kas ir noticis kā, jo nu, citreiz uz ceļa mēs esam bezpalīdzīgi un tad ir nepieciešama kaut kāda palīdzība no malas. Taču, diemžēl, visi steidz garām. Vēl piestāja vien pagasta pārvaldes vadītājs. Ja cilvēks ir nelaimē, tad varbūt ir jāpalīdz. Protams, ka nav jau tās varās zināšanas īpa pareizās, kas būtu kā nepieciešams, lai palīdzētu, bet katrā ziņā ir jāapstājās. Īstenībā, tajā brīdī mēs tiešām par to nedomājam. Pat īstenībā nepamanīju, cik tur mašīnas nobrauca, jo tajā brīdī bijām sakoncentrējuši tieši darbam un tur pat īsti nezināju, vai tur pabrauca kāda mašīna vai nē. Ja es būtu, protams, es izsauktu glābējus un ātro palīdzību, policiju, ātro palīdzību, bet ja tur uz vietas jau strādātu jau dienesti, tad es noteikti nejauktos un brauktu tālāk. Kā novērojuši ugunsdzēsēji glābēji, nereti acu liecinieki aktīvi filmē un fotografē notiekošo, bet nezvana uz 112. Diskutables ir arī jautājums par foto un video materiālu ievietošanu sociālajos tīklos. Parasti jau tāds nelaimes īsti neliek Facebookā, man vismaz tā liekas, vai tas būtu jādara. Nu, no viens puses it kā informācija nav slikta, ka cilvēki zina, ka tur ir avārija, varbūt skolādī ceļu ierobežojumi ir pieņemsim, un tad līdz ar to tajā momentā var palīdzēt. Teiksim, izvairīties no kaut kādām vēl problēmām liekām. No ugunsdzēsēja viedokļa varbūt traucē tikai tas tie, kas mēģina pielīst un dabūt labāku kadru, ja, kas ir jādzina prom. Vai arī kas ir skolotāji, kas domā, ka viņi visu zina labāk, ja, tie traucē. Bet, nu, teiksim, tas, kas pa gabalu filmē, tas netraucē. Es saku, attiecīgi, tikai nav kaut kādas kriminālas lietas, ko visiem nav jāredz. Protams, mēs būtu arī situācijas, kad nofilmētais vai nofotografētais var lietiski noderēt arī izmeklēšanai. Ja cilvēks ir gatavs, kā saka, iet līdz galam un šos te pierādījumus arī procesuāli nostiprināt, tātad nāk tā liecinieks, ko ir redzējis, ko ir piefiksējis. Tas mums ir svarīgi. Mums tas jānostiprina un tas derēs kā pierādījums izmeklēšanā. Taču, kā uzsver Roberts Krauklis, liela uzmanība fiksējot notiekošo jāpievērš satiksmes drošībai. Arī šajās mācībās mēs konstatējām, ka garām braucēja cilvēki visu uzmanību skatējās uz mums, kas šeit notiek, bet 2-3 līdz pat 10 sekundēm viņi nepievērš uzmanību uz ceļa un tad var notikt nākamais ceļa satiksmes negadījums, kas vispār izsistu no sliedēm visus dienestus, jo viņi glāb vienu. Ceļa satiksmes negadījumu darbojās un pēkšņi notiktu vēl viens. Ir bijuši gadījumi, kad skatās policijas darbinieku ekipāžu un iebrauc braukšanas pretējā joslā, kur notiek nākamā sadursme. Savukārt, ziņojot par negadījumu, svarīgi sniegt precīzu informāciju, kas dienestiem palīdz maksimāli ātrāk steigties palīgā. Bieži vien tajā uztraukumā cilvēki aizmirst pat reāli savas mājas adreses un nerunāja par to, ka ceļu brauc, jo cilvēks bieži ir brauc no svešas, viņš pat nezin, kur viņš atroda. Un tad labākai gadījumā viņš pasaka virzienu, un tad jau attiecīgi, nu ja ceļa posmu pasaka, tad ugunsdzēsēji brauks, ja, protams, tas uz ceļa tajā atradīs. Bet pieņemsim ugunsgrēkus, kur piesaka, ka cilvēki pat aizmirst savus mājas vārdus un savu vārdu pat reizēm aizmirst no uztraukuma. Tā kā tas ir dabīgs process, bet dispečeris mums ir profesionālis un viņām ir uzdevums lēnā mierīgā gaitā to atrisināt. Mašīna ir apgāzusies uz sēniem. Cietuši arī cilvēki ārā tiek no mašīnas? Tur viens ir pie mašīnas cilvēks. Bet viņš ir ārā tisis, jūs varat pajautāt, vai ārā ir tisis, vai tur ir vajadzīgi ugunsdzēsēji, vai tur ir vajadzīgi tikai policija un ātrā palīdzība? Es domāju, ka tur ir vajadzīgi arī ugunsdzēsēji, jo mašīna ir uzgāzusies viņam virsū. Tie jautājumi jau nav tā, ka vienkārši kāds grib zināt un ierakstīt kaut kādās tur sistēmās, kas mums ir vajadzīgs. Tie jautājumi ir speciāli domāti tam, lai zinātu attiecīgi kādus resursus izsūtīt, kāda tur bīstamība. Ir bijuši daudz visādi gadījumi, ka cilvēki domā, ko viņi tur pratina, tur cik stāv vēka, kas. Bet tas ir svarīgi, tāpēc, jo pēc tam, ja ir tur augsts stāvi, vai pēc tam, ja kāpnes neatbrauks uzreiz, pēc tam mēs nevarēsim veikt tos glābšanas darbus laicīgi.
Jāpiebilst, ka Vidzemē šogad bijuši jau vairāk nekā 30 izsaukumi, kur deguši auto, vairāk nekā 55 izsaukumi ceļa braucamās daļas sakārtošanai, kā arī 27 izsaukumi uz ceļu satiksmes negadījumiem, kuros cietuši vai automašīnās iesprostoti cilvēki. Savukārt uz valsts ceļiem kopumā šogad līdz 15. septembrim ugunsdzēsēju glābēju palīdzība nepieciešama bijusi teju 700 gadījumos, kur izglābti 98 cilvēki, tai skaitā 4 bērni. Sandra Zariņēva, Cāzars, RTV.